Re, viss ēters ir te! Šodien dienā, kad Latvija atzīmē faktiskās neatkarības atgūšanu, valsts prezidents pasniedz otro valstiskuma balvu. Tā šoreiz piešķirta pirms nepilna mēneša mūžību aizgājušiem dzejniekam, atzijotājiem un publicistam Knutam Skujeniekam, godinot viņa valstisko stāju un mūža darbu latviešu literatūrā. Turpina Vita Anstrate. Kāds tev niknums suns? Nē, viņš jau nav niknums. Viņa tie ir pazīt. Vēl pagājušā gada septembrī Knuts Skujenieks nosvinēja apaļo 85 gadu jubileju, bet mūžībā devās šogad, jūlija beigās. Latviešu literatūrā neapšaubāmi viņš ir un būs viena no spilgtākajām personībām. 25 gadu vecumā dzejnieks ticis izsūtīts uz Lēģeri Mordovijā, kur tapuši vairāki simti dzejoļu, ko toreiz publicēt nevarēja. Lūk, ko viņš pats ir teicis. Es negribētu teikt, ka es glābos, bet tā es pastāvēju. Tie 7 gadi mani izveidoja. Arī tā ir dzīve. Tā, kā saka, es rūdījos pamazām. Un es vienmēr esmu teicis, ka tā nav Lēģera dzeja. Tā ir dzeja rakstīta Lēģerī. Šodien balvu saņēma Knuta Skujenieka pēcteči, dēls Jānis un mazdēls Emīls, arī sieva Inta. Viņa atklāja, ka vīrs zinājis par gaidām obalvojumu, taču nesagaidīja to. Viņš jau var bija priecīgs, viņam ar to veselību bija kā bija, bet viņš teica, un mēģinās sadūšoties un tomēr ierasties. Šodien ģimenē ir gods un lepnums. Ne jau, es to balvu esmu pelnījusi. Bet noteikti jūs kaut kādā mērā arī. Nu, ja tā padomā, tad jā. Jo galgulā mēs esam tomēr 60 gadus kopā nodzīvojuši. Skujeniekam bija nesalaužama stāja un vērtības, kā arī drosmīga personība. Balvā pasniedzot sarkano stikla statuju, kas ataino liesmas, valsts prezidents pieminēja Skujenieka paaudzes nopelnus ceļā uz neatkarību atmodas laikā. Knuts Skujenieks un viņa līdzgaitnieku paaudze, tam bija spilgts apliecinājums. Un šis spēks neapsīka, bet kļuva varenāks. Tas diedzēja atmodas asnus. Un es vēlreiz atkārtoju, tādēļ kultūras darbiniekiem ir īpaša atbildība un pienākums pret valsti, pret Latvijas valsti. Dziesmas ar Knuta Skujenieka dzejas vārdiem šodien izpilda Dalmats Kalniņš, kas sakomponējis mūziku viņa dzejai. Ar silto smaidu un vēlmi pasmaidīt viņu satiekot, dziedātājs allaž atcerēsies patriotisko dzejnieku. Un tieši tas ir tas, kas, man liekas, mums šajā laikā ir tik ļoti vajadzīgs. Spēcīgs kodos, labestība un gaišums, un tas viss bija Knutā. Un man ir liels gods, ja es varēju dziedāt šīs dziesmas ar viņa vārdiem. Dzejos ir jāraksta. Ar visu personību, ar visu sevi. Vita Anstrate, Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.